Sākusies bērnu un jauniešu nometnē Ukrainas bērniem, kur vecāki gājuši bojā vai cietuši kara laikā. Nometni, atsaucoties Ukrainas Nacionālās policijas lūgumam, rīko Latvijas valsts policija sadarbībā ar iekšlietu dienestiem un jaunsardzes centru. Bērniem paredzētas dažādas aktivitātes, pārgājiens, dažāda atrakcija, apmeklējums un ekskursijas pa Latvijas pilsētā. Bet nometnes trešajā dienā bērni devās iepazīties ar policijas četrkājainajiem darbiniekiem, dienas zirgiem un suņiem, un par to plašāk Aleksandra Straume. Nometne norisinās 10 dienas, un tās programma ir apjomīga. Uzrunātās ukraiņu meitenes stāsta, ka līdz šim apskatījušas, kā viņas saka, ļoti skaisto Latvijas jūru, un apmeklējušas Siguldu, izbaudot piedzīvojumu parkus. Taču visvairāk viņas novērtē jaunas draudzības starp jauniešiem no dažādiem Ukrainas reģioniem un arī latviešu jaunsargiem. I met her and we just like friends and Es satiku viņu un nu mēs esam kļuvušas par labām draudzenēm. Man šķiet, ka mēs noteikti vēl sazināsimies arī pēc šīs nometnes, kā arī man ir latviešu draugi. Manuprāt, tas ir lieliski. Šis man paliks atmiņā ar labām emocijām un atmiņām piepildīts laiks. I love Baltic Sea. Man ļoti patika Baltijas jūra, bijām arī piedzīvojumu parkā. Tas bija ļoti liels un nedaudz biedējošs, bet man patika. Un latviešu vienaudži, viņi bija ļoti jauki un gudri, viņi zina tik daudz valodu. Arī jaunsargi atzinīgi vērtē šo nometni. Un līdzīgi kā ukraiņu vienaudži, viņi ir priecīgi iegūt jaunus draugus. Pirmajā dienā ļoti labi saskaņojamies, tīpaši, jā. Zin valodu, nu, ne ukraiņu, bet krievu vismaz ir labi var sarunāties. Un jā, ir ļoti forši meitenes šeit. Meitenes ir ļoti aktīvas arī, dzīves priecīgas, un es zinu, ka būs ļoti bēdīgi atvadīties. Jaunas draudzības varēja nodibināt arī ar policijas dienestu suņiem un zirgiem. Hipoloģi stāsta, ka gatavojušies ciemiņus uzņemt jau ilgāku laiku. Tiemžēl laika apstākļi ir tādi, kādi viņi ir, un mums nācas pamainīt mūsu programmu, bet nu, es ļoti ceru, ka bērniem patiks, jo zirgi ir ļoti gatavi, viņi gaida bērnus, ka redziet, viņi ir mums mīļi un ļoti vērsti uz kontaktu ar cilvēku. Un bērniem tiešām arī patika gan zirga izjādes, gan kinologu veiktie paraugu demonstrējumi. Bija redzams liels prieks bērnu sejās ieraugot jaunāko dienesta suni, 4 mēnešus veco bosiku. Turpmākajās dienās Ukrainas bērnus un jauniešus, kā arī jaunsargus, sagaida ekskursijas vairākās Latvijas pilsētās. Pārgājiens, kā arī akvaparka apmeklējums. Aleksandra Straume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.